Alus Bavārija piedāvā uzmanību runā Republika Kazanti. Sestdien, 31. jūlijā klubā Essential Republikas Kazanti pārstāvniecības Baltijā piedāvātā oficiālā prepārtī ar laimes izjūtu lielajā zālē. Sergijs Sančes Krievija, Loko & Jam Irija, Kirpič Moldova, Shuttle Ukraina, Saint Latvija, Video Live no Sveta Music, White Room, Face to Face no Lietuvas, kā arī Flying Mice, Rise, Aldi, Nikulin un Saint. Prepārtiju atbalsta Context Condom, lidojumus nodrošina Aerosuite. Pārmērīga alkohola lietošana kaitē jūsu veselībai.